Ogrēniete Elīna ir viena no četrām studentēm, kura saņem pašvaldības studējošo stipendiju 200 eiro mēnesī, ar nosacījumu, ka viņa pēc augstskolas absolvēšanas divus gadus strādās kādā no Ogres novada skolām. Viņa vienmēr ir zinājusi, ka būs skolotāja, tāpat kā viņas mamma un vecmamma. Elīna – matemātikas un angļu valodas skolotāja. Viens no iemesliem, kāpēc arī apsvēru šo domu un arī izvēlējos kļūt par skolotāju, jo man šeit tas ir tāds darbs, kurā it kā ir rutīna, jo tu katru dienu nāc uz darbu, bet tajā pašā laikā nav nekādas rutīnas, jo katra diena ir atšķirīga, katrs gads ir savādāks, katrs skolēns ir savādāks. Tāpat kļūt par skolotāju nolēmus arī Sanda Bembere. No janvāra viņa strādā Ikšķils vidusskolā, sākumā kā skolotāja palīgs, bet nu jau kā matemātikas skolotāja, 5. Un 6. Klases skolēniem. Viņa strādājas par grāmatvedi, taču bērnu kopšanas atvainājumā saprata, ka viņu saista darbs ar bērniem. Sanda atzīst, ka lēmums mācīties par pedagoģi notika ļoti ātri un negaidīti, taču ir pateicīga par iespēju. Jo arī lēmums ir cevišķi, ja esot mammai, pēkšņi dzīvē tik daudz ko mainīt un pieņemt jaunu profesiju un iekāpt tādā nezināmajā, tad šis jau piedāvājums no pašvaldības puses un arī šis lēmums bija tāds kā bonusiņš, kad es esmu pareizajā vietā. Ogres novada pašvaldība atbalsta studējošos kopš pagājušā gada. Stipendija tiek piešķirta 5 cilvēkiem, bet kā norāda izglītības pārvaldē, aizvadītajā gadā no 16 pretendentiem kvalificējās tikai 4. Pārvaldes vadītājs uzskata, lai domātu par nākotni izglītības nozarē, šādu iespēju sniegt jauniem speciālistiem ir ļoti svarīgi. Tāpat kā visā Latvijā, arī Ogres novadā ir nepieciešams pakāpeniski atjaunot pedagogu saimi. Ir ļoti svarīgi, ka skolās nāk jauni enerģiski pedagogi, kas vēlas un var padarīt skolas arvien labākas. Un tādēļ mēs skatāmies, kādā veidā uzrunāt, iesaistīt, atbalstīt tos jaunos cilvēkus, kuri grib būt pedagogi. Stipendija prioritāra tiek piešķirta studējošiem, kura deklarētā dzīvesvieta ir Ogres novadā, un vidējā izglītība iegūta kādā no novada skolām. Pretendentiem tiek vērtētas sekmes vidusskolā un studējošā mājasaimniecības status, taču pats galvenais pašvaldības nosacījums ir atbalstīt tikai pilna laika klātienes studentus. Mēs pieņemam, ka tie cilvēki, kas studē neklātienē, visdrīzāk arī jau strādā un spēj atļauties šīs studijas. Izglītības pārvaldes vadītājs uzsver, ka arī topošiem skolotājiem no citiem novadiem ir iespēja pieteikties stipendijai, taču pēc skolas absolvēšanas būs jāievēro tādi paši nosacījumi, kā Ogres novadā dzīvojošiem. Svarīgi arī, ka skolotājs atrod sev piemērotāko skolu, tāpēc jau šobrīd studiju laikā studenti iet prakses novada skolās, lai saprastu, ar kuru vēlas savu nākotni saistīt. Šogad pieteikties Ogres novada pašvaldības stipendijām varēs no 1. Jūlija līdz 31. Augustam. Emīlija Anspuka, Kristaps Dravenieks, RTV.